Oh my god, Ronnie! Atpus Ilzes ligzdās, skatos, neviena nav pildo. Ilzes māte saka, Pēter, ko tad tu dari? Es saku, nezinu. Viņa saka, nedirs! Nedirs! Es zinu visu par tavām un Jāņa izdarībām. Tu esi baigā mau, man patīk. Tu esi baigā mau, man patīk. Tu esi baigā, man mamma sitā, man nepatīk. Kā mani mamma sitā, man nepatīk. Mani mamma sitā, man nepatīk. Nē, viss kārtībā, tu vienkārši nesaproti. Ko es nesaprotu? To, ka tas ir stils, tas ir nils. Visu pateici, vai arī būs vēl kāda dziesma? Es saku, labi, viss. Evo, bet kas tavs pieres? Tev ir trešā acis? Par ko tu runā? Man piere nekā nav. Ā, nu labi, tad laikam. Gucci man. Zaibal, taču beidzirst. Beidzot, tu taču eidirst. Tu taču zini, ka nav labi dirst. Pēdējā atskaņa arī dirst. Ilzes māte mani parubīja. Nu neko. Gan jau ar laiku sapratīs, kas ir stils. Stils.